another day, another night got me thinking. Uz Sky & More Fashion Show ieradusies arī Latvijas stila un modes ikona Maija Silova. Ko viņa domā par šo pasākumu turpinājumā? Any man can see that I'm worth the talking. Love can be bittersweet when a girl hears no. Saki, Maija, kā ir gaida pavasari? Tomēr augsts un tomēr ir jau tas astronomiskais pavasars. Kā ir? Tā kā esi Maija bērns, tad drīzāk, nu, man pavasars ir vienmēr sirdī, veselē. Protams, gribētos, lai arī tas sakristu ar ārējiem apstākļiem, bet, nu, nekas, sagaidīsim gan jau. Saka, tu esi pirmo reizi Sky & More šovā, jeb esi bijusi arī iepriekš? Esmu bijusi arī iepriekš, esmu veidojis arī reportārs, un tādēļ man arī interesanti, ko šoreiz piedāvā Sky & More, un, protams, arī kādu šovu. Jo es zinu, ka ir daudz ieguldīts šajā šovā, ka ir daudz ieguldīts gan enerģijas, gan arī finanšu, un tāpēc arī jāpaskatās, kā tas viss izskatās. Bet ja mēs salīdzinām, ja tu vari salīdzināt ar to, kas ir bijis iepriekš, kā tev šķiet, kāds līmenis šeit ir? Es domāju, tas ir vienmēr pārdomāts, vienmēr izdomāt kaut kādu knifiņu, kas saistītu mūsu publiku. Un vienmēr gaidāms kāds pārsteigums. Un tas arī ir būtiskākais, kas ir nepieciešams mūsu skatītājiem un arī tiem cilvēkiem, kas mīl apmeklēt dažādas pasākumus. Godīgi sakot, tādā laikā nemaz negribas nekur iet un pat uz kaut kādiem skaistiem pasākumiem. Bet tā kā šovs solās būt ļoti grandios, mēs esam šeit visi. Saki, vai tas, kad filmē arī Fashion TV, Fashion TV tas kaut ko nozīmē priekš pasākuma, jeb pasākumam? Es domāju, ka Fashion TV zīmuls vienmēr ir kaut kas labs, tā kā es arī esmu veidojusi sižets Fashion TV. Tad es zinu, ka tā ir tāda patīkama sajūta un, protams, ka arī tāds zīmuls pievērš uzmanību mūsu mazajai Latvijai, burvīgai valstī, bet pasaulē pastāv arī komercija un menedžments, kas neparedz varbūt tik aktīvu piedalīšanos mazās valstīs. Tāpēc ir prieks, ka varbūt būs kaut kāda arī motivācija un arī virziens uz priekšu. Paldies, tev liels!